No 25. līdz 28. jūnijam Rīgā norisināsies 8. Ziemeļu un Baltijas valstu dziesmu svētki. Tos 1995. gadā iedibināja Latvijas izcilais diriģents Imants Kokars ar mērķi pulcēt Baltijas un Ziemeļvalstu amatieru korus, izkopjot dziesmu svētku kopdziedāšanu, kura līdz tam bijusi raksturīga tikai Baltijas valstīs. 10 dienu garumā aicinām kļūt par šo svētku lieciniekiem, vērojot īpašās Ziemeļu un Baltijas valstu dziesmu svētku dienas grāmatas. Šoreiz ielūkosimies svētku vēsturē, izzinot ar kādu nolūku Imants Kokars savulaik kopā ar domu biedriem radīja šos starptautiskos sadziedāšanās svētkus. Kā jūs zināt, šie ir 8. svētki, un katru reizi viņi ir notikuši kādā no Ziemeļu vai Baltijas valstīm, un ar lielāku vai mazāku intervālu, un pēdējie pirms 3 gadiem Helsingos, Somijā, un tad ir, kā saka, aplis ir noslēdzies, kā jau mēs te smējamies, jo visas valstis, kas vēlējās Ziemeļu Baltijas šo svētkus ir organizējuši, un tagad, ņemot vērā 20 gadu jubileja, un Latvija iesāk šo svētkus, un Latvija pagaidām ir tāds pieturas punkts. Nu, vēl, kad būs paši svētki, domāsim, kā tas viss tur izcinās tālāk, vai mēs domājam par citām formām, vai sagalā šo pašu, un tas atkal viss pārceļās Skandināviju. Un atgriežamies tagad 90. Gadu sākumā, un 90. Gadu vidus, kad Imants Kokars, kas bija spilgta personība ne tikai Latvijā kā diriģents, bet ar kora veseli jau padomu laikos, un arī pēc tam viņa bija daudz kontakti visā pasaulē, viņa kori visur pazina, un Latvija bija atgavusi neatkarību. Un mēs visi jau tad jau lepojāmies un arī pasaulē un visi brīnījās par to, kas ir mūsu dziesmu svētki un kā mēs to varam. Un līdz ar to, lai šī tradīcija nebūtu tikai, ka tas ir Latvijā, Lietuvā, Igaunijā, bet Imantam bija šī vēlme apvienot šo visu, kā saka, Baltijas jūru. Un lai ne tikai latvieši dzied, bet arī skandināvi. Un atrada dombiedrus Zviedrijā, Norvēģijā, un tā tas viss līdz tam izauga, ka 95. Gadā uz Latvijas atbrauca 7000 dalībnieku no Ziemeļu Baltijas valstīm un notika pirmie svētki. Kas ir tās valstis, kas jau šogad laikā piedalās aktīvi? Skaidrs Latvija, Lietuva, Igaunija, kas vēl? Jā, bet nu visas Nordic countries. Ziemeļu valstis Somija, Zviedrija, Dānija, Norvēģija, Islande. Un šogad, diemžēl, nebūs, bet nu, faktiski tas skatās teorētiski pie Skandināvijas vai Dānijas pavalstis, precīzi nezinu, gan Fēru salas, nu, viņas piedalās pat arī izvēja atsevišķi, jo viņam, es nepateikšu, tā ir autonomija vai kāda viņam ir šī juridiskā, ne, bet tā būs un arī Grenlanda, diemžēl Grenlandas kurs arī taisījās braukt, bet pēdējā brīdī atteica, jo tomēr no Grenlanda ir pietiekoši tālu, un tas laikam nav finansiāli un šādi kaut. Nu, viņu pašu iemesli dēļ, diemžēl viņu nespēju atrast vai atbalstītājus, lai atbrauktu. Bet nu, tas ir tradīcija, kas ir Ziemeļu Baltijas valstu apvienojošais tāds elements, kur viens iepazīst otru mūziku, gan meistarklašu formā, gan noslēguma koncertā dzied visu valstu dziesmas. Tā ir tāda nu, pieredze vai muzikāla apmaiņa kolektīviem kontaktu veidošana, ne tikai mums Baltijas ietvaros, bet arī Skandināviem. Nu, tas ir viens no šiem centrālajiem mērķiem, un mērķis, protams, Imantam, da, nu jā, lai arī Skandināvu valstīs šī dziesmu sākustība atbūt pēc vairāk nekā pusotra gadsimta pārtraukuma mēģinātu attīstīties kopdziedāšanas tieši tās lietas. Jo, kā mēs zinām, Skandināvim ir labi grupa, labi kori un ir īpaši ļoti labas vokālās grupas, bet ir arī ļoti labi kori, bet viņiem nav šī kopdziedāšana, kas mums Baltijā. Un šie te svētki notiek diezgan tādu neregulāru intervālu starp tie, kādēļ tā? Nu jā, jo vairāk organizatori, jo tas viss sarežģītāk, jo, protams, ja katra valsts ir deleģējis savu organizāciju vai savus pārstāvis, un, teiksim, Latvijā vecos laikos bija tautas mākslas centrs, tagad Latvijas Nacionālās kultūras centrs, Igaunijā tā ir Igaunijas kora asociācija, un tās ir arī Skandināvu. Nu, kora asociācijas, kuras ir deleģējušas tos pārstāvjus un veido tā saucamo, tā nav būši tāda valde, bet nu viss tas ir tāda brīvprātības principu un līdz ar to, nu, protams, ka es, kā mēs arī kolēģiem runājam, ka mums Baltijas, nu, Baltijas valstīs, mums ir tā tradīcija, mēs zinām, kas ir dziesmu svētki, vai kāda lielāka šāda mēroga pasākuma, kā viņas uzgadnēt. Un, protams, ka Skandināvija varbūt brīžiem pietrūk šo resursu vai valsts atbalstu, un līdz ar to arī viņiem ir sarežģītāk
tīri praktiski apsvērumu dēļ pašiem vienoties, kurš īsti darīs, ko darīs, kad darīs, un tāpēc ir bijuši daži tādi nu, pārtraukumi lielāki vai mazāki darbi gaitā, jo no sākuma jau, ja pastāst vēsturē, pirmie sāki bija Latvijā, 95. Gads, un tad jau pēc diviem gadiem vēlāk, 97. Gadā, visi brauc uz Gotlandi, kur ir arī dažādi stāsti no Latvijas koriem, jo bija diezgan liela vētra, un citi brauc ar lidoju no Novai Ventspils brauc ar prāmi, un instrumentājs ir, un daži pat tur ar kukuru uzņikiem, vai kaut kādā vēl tādām tipa lidmašīnām, ko mūsdienās neviens pat neatļauts nekur lidot, ja, bet nu, vētrā viņš tam viss vētājs, bet, nu, bet Gotlandē viss beigās veiksmīgi nokļūt. Kurš pasākums tev ir iespēdējis svarāk atmiņā? Protams, ka Islanda, jo tā bija pirmkārt, kāpēc, teiksim, arī daudzi, nu, pa latviešiem runāja, daudzi, nu, kas, protams, nav lēts prieks, ja, un jo Islanda tur jau ir tālta aizbraukšana pati, un, protams, ka kuģiem tur nebrauc, tur lidoja, un, bet, protams, ka Islanda, jo, nu, tieši Islanda ir daba un viss pārējais tā ir vieta, kur noteikti daudzi gribētu aizbraukt, un kas, ko daudz varbūt nav ikdienā izdarījuši, tāpēc tur, nu, tas ir, nu, tāda dabas, protams, un visa tā, un, protams, savienoties visu to kopā ar ko ar festivālu kā tādu, bet, protams, kad Īslanda ir tā vieta, kas ir ļoti skaista, un tāpat iesaku aizbraukt kādu, vienkārši apskatīties, kā tur notiekas viņiem pašiem uz vietas dzīve. Tas jau ir, kā saku, tādā pārnestā nozīmē, nu, tas izauklēt sevis, izauklētas bērns, un, kad, nu, viņš ir, tā, kad viņas izauklējis, Latvijā palaidis, kā saku, pasaulē, jā, un, ka viņš jau, tā, kad tāds nobriedis vai pieaudzis pēc 20 gadiem, viņš, tā, atnāk atpakaļ, un tad var, nu, mieglāk, protams, tiem cilvēkiem, kas ir bijuši pirmajos, tad viņi varēs salīdzināt, kā bija pirmie un kādi ir tagad, jo, protams, ir pagājuši 20 gadi, daudz, kas ir mainījies gan šeit uz vietas, gan komunikācija, ja tagad viss notiek e-pastos un internetā, ja tad 95. Gadā man pat grūti pateikt, kā kori pieteicās un kā viņiem vispār sūtīja informāciju un kā notika komunikācija, tas nu, nebija ne internets, ne kas, jā, ja, vai telefona zvani, vai faksa sūtīšana, es nezinu, telegrammas un arī jau šeit uz vietas, un, vai tās angļu valodas zināšanas daudzīm nebija tik labas kā tagad, līdz ar to tur ir pilnīgi, droši vien, divi pilnīgi citi svētki, nu, svētki, varbūt ne satura ziņā, jo tie principi jau ir palikuši tajos pirmajos iedibinātiem, gan meistarklases, gan reģiona diena, gan svētu gājiens, gan, protams, kopkoncerts mežparkā, prezentācijas kori. Tās viss ir iedibinātas lietas pirmajos svētkos, kas šajos ir, bet, protams, tas bija 95. Gads, pilnīgi citi laiki, citas iespējas, ja, un šīs ir mūsdienas. Šī gada svētku virsdiriģents un mākslinieciskais vadītājs ir Romāns Vanaks, kurš atzīst, ka Imanta Kokora iedibinātie svētki noteikti ir jāturpina arī turpmāk. Ar kādām sajūtām jūs sagaidāt šos te Baltijas un Ziemeļvalsts dziesmu svētkus? Ko tie jums nozīmē personīgi? Personīgi tie man nozīmē ļoti daudz, jo es biju dalībnieks pirmajos svētkos. Un otram kartam vai pirmam kartam tas ir viens no mūsu leģendārā diriģenta Imanta Kokora dzīves piepildījumiem, ar ko viņš dzīvoja, uz ko viņš ļoti mērtiecīgi gāja, jo, es domāju, Imants bija ļoti lepnis par to, kā mēs latvieši savu svētku svinam. Viņš ļoti gribēja, lai citi to redz un citi to dzird. Un tā ideja organizēt kaut ko tādu Baltijā un Skandināvijā kopā visiem, tā bija vienkārši unikāla. Un 1995. Gads pierādīja, ka tas ir kaut kas, kas interesē ne tikai latviešiem vien. Nu, un tāpēc es domāju, ka šis gads ir ļoti nozīmīgs. 20 gadu kopš dzīvo tradīcija, tas vairs nav maz, tas ir 5. Gadsimta. Kā jūs atceraties šos pašus pirmos svētkus? Kā tie atšķirās no tā, kas būs sagaidāms, piemēram, šogad? Es domāju, tie noteikti atšķirsies, jo laiks jau ir pagājis liels, un mēs redzam, kā mūsu dzīve ir mainījusies par šo laiku. Bet man tas bija tāds pilnīgi tāds blieziens pa galvu ar to, kā cik atraktīvi var būt tas, ka tik daudz dažādu nāciju cilvēku svin dziesmu. Jo tas, ka mēs viņu paši svinām, tas ir mums visi paši saprotam. Un tur vispār, man liekas, katram ir savs viedoklis, kā pa sportu, hokeju vai citām lietām, kā jābūt dziesvēkiem, kādam jābūt repertoaram. Tad šī gadījumā tāds viedoklis nebija nevienam. Un tie pirmie svētki, man liekas, bija
tik interesanti to, ka tas bija tik daudzkrāsaini, gan tērpu, gan valodas ziņā, gan mūzikas ziņā. Un pirmo reizi, man liekas, es strādu tik tā profesionāli, toreiz meistars Edmunds Zazers, viņu profesionāli apskaņoja. Un tas arī likās tik kolosāli, kā tā izstrāde skanēja. Un tad vēl šie novada svēti, kas toreiz tik iedibināti kā tā tradīcija, kad visi tie ārzem kori izbrauc no mūsu Latvijas skaistajām vietām un dziedāja tur dažādās pilsētās un veda tās emocijas pēc tam uz mājām, aizved draugus mājās. Ir kori, kas seko visu cauri, visiem svētkiem cauri. Mums Latvijā arī viens tāds ir kori sogra no Jāņa Zirņa vadībā, kas ir izbraucis pilnīgi visas svētkas. Tā ir kolosāli, laikam, sajūta tāda, pilnīgi tāda sportiska sajūta. Nevar nebraukt. Jā, jāpiedalās, jā. Kad tā sajūta ir, pirmkārtām tā ir daudz nacionāla lieta. Un līdz ar to tās dziesmu svētku tradīcijas, kas latviešiem kā balstās uz šīs latviešu mentalitātes, šeit īsti nespēlē. Te spēlē daudzu tautu, nāciju, mentalitāte, kā vienots kaut kāds organisms. Un tās muzika, kas tiek piedāvāta no katras valsts, nu, tā ir jāizprot ļoti, un viņai jāiedziļinās, lai viņi varētu nodzirdēt tās valsts, tās tautas emocijām. Un tāpēc ir šie daudzie diriģenti, katrs no savas valsts, kas nāk ar savu stāstu par šo dziesmu, par šo muziku, ko viņi piedāvā. Ir diezgan grūti veidot programmas tādā veidā, jo bieži vien ir tā, ka tā muzika, ko tiek piedāvāta no katras valsts pārstāvjiem, viņi ir stipri varbūt pat no līdzīga, teiksim, tempa un emocijas ziņā, jo Skandināvijas valstu emocionālais, var teikt, tas lādiņš nav tik spilgs varbūt, kā ja mēs rīkotu Spānijas, Itālijas un Argentīnas un, nezinu, Brazīlijas dziesmu svētkas, vai ne, tad varbūt tā krāsa buķeta vēl lielā, bet, protams, katrai tautai ir šāds skaistums, un tas, kad Somijas muzika skan ar Sibelius stīgu, un Norvēģijas muzika, Grīga stīga, tās, man liekas, ir tās interesantās un skaistās lietas. Un, man liekas, tam visam vēl ir klāt tāda brīnišķīga sajūta, ka tie svētki, ja viņi turpinās, tad tā nākošā tikšanās būs kaut kādā citā zemē un kādā citā vietā. Un tas arī īstenībā ir tāds brīnišķīgs vilinājums koriem piedalīties. Jā, man liekas, ļoti interesanti tā doma, ka mēs varam izpildīt arī citu tautu mūziku. Jā. Man liekas, tas tāds lielākais izaicinājums varētu būt. Kā tiek izvēlēts repertuārs šiem svētkiem? Nu, tā tradīcija ir ļoti vienkārši. Tāda faktiski viņam mainīsies no pirmiem svētkiem. Akcents liek likts uz a cappella dziedāšanu, kas ir būtībā Baltijas dziesmu svētku fenomens, jo ar pavadījumu dzied visā pasaulē, un tikai mēs laikam atšķiramies ar to, ka mēs spējam trīs, nu, kā pagājušo svētku, sešas stundas dziedāt a cappella mūziku ar dažām dziesmām, kurām ir, protams, arī pavadījums. Bet tātad katra valsts piedāvā divas dziesmas. Es vienmēr es lūdzu svēlams kontrastainas, nevienmēr to man tā klausa, un tās tiek tā kā iemācītas attiecīgā periodā, lai nākošos svētkos no katras valsts divas dziesmas skanētu. Un tas programmas veidotājs ir tās valsts, konkrētās valsts mākslinieckais vadītājs, kurš tur tā kā ir tur nominēts, kuram tas, tās lietas jādara. Sākotnē tas bija mans Kokars, un tad viņš lūdz man to pārņemt, kad jutās, kad nu, viņa, kā saka, tās idejas visas ir jāturpina kādam jaunākam cilvēkam. Imants tādā ziņā bija ārkārtīgi, man liekas, tāds, kurš nebija skops nekādā ziņā. Viņš gribēja to dalīties. Viņš jau dalījās ar mūsu dziesvētkiem, viņš dalījās ar Skandināviem, Baltiju, un teica, dziesvētki, ka tā ir unikāla lieta, kuru vajag visiem izbaudīt. Un tāpatās viņš nekad nebaidījās no tā, ka kāds jaunais kaut ko dara. Viņš ļoti vērtēja jaunas cilvēks, viņš ļoti izvērtēja viņus un tad kaut ko uzticēja kādam. Un man līdz šim ir bijuši divi lieli izaicinājumi, ko Imants kaut kas man ir uzticējis. Un tie ir pasaules kora olimpiāda, kas notika pagājušajā gadā, un to es realizēju, cik no viņa labi var redzams. Un arī šī gada svētki būtībā ir mans liels izaicinājums un tāds, kā saka, cieņas apliecinājums brīnišķīgajam profesoram Imantam Kokaram par to, ka šī ideja, ko viņš mums uzticēs, mums vienkārši jāturpina. Tikāmies ar diriģentu Aivaru Gaili, kurš ar savu vadīto jaukto kori Dzīne ir piedalījies pirmajos Ziemeļu un Baltijas sadziedāšanās svētkos, kas 1995. Gadā notika Rīgā. Svētki notikuši arī Visbijā, Skienā, Klaipēdā, kā arī Tartu, Reikjavīkā un Helsinkos. Patiesībā tā ideja bija pasaulē iemācīt svinēt dziesmu svētkus tā, kā to dara Latvijā. Un te pašā laikā Latvijā ievies tās tradīcijas, kuras ir ārvalstīs un kuras pie mums tajā laikā nebija. Tie ir šie semināri, kas veidojās, pa kur varētu apmainīties ar informāciju par jaunākajām tendencēm mūzikā. Un,
Un pats fakts jau kā starptautisks, lai saprastu to, lai mēs redzētu to, kā dzied citur, kā dzied citi. Ja, tās bija tā ideja ir kā savienot šo mūsu skaisto tradīciju ar skandināvu tradīciju. Es domāju, ka tas ir izdevies daļēji, ja, kad ir nu, būtiskā ziņā, ir, es domāju, ka galvenais uzdevums ir izpildīts, tas bija viens no tādiem brīžiem arī, kad vismaz Skandināvija viza vidē tika aiznesta informāciju par šo mūsu kultūru, jo cilvēki par to tiešām bija izbrīnīti sevišķi pēc tā koncerta. Tur ir vairāk tādi zīmīgi gadījumi, kā tas izskatās, kāds mums ir šīs ieradumi un kādi ir, teiksim, ārvalsts koriem. Piemēram, situācijā, kad bija moments, kad tā kā gatavojās lietus, ja, un tur bija tā, kad kāds no skandināvu koriem nevēlējās iet uz skatos, nu kā viņi lietas laikā kāps uz estrādes, nu, tur mēģinājums vai nav mēģinājums, ja, un viņi nesprot, nu kā tas var būt, ja līdz lietas un noteikti mēģinājums. Nu tāds vienkārši tāds sīks nianses, ko... Latvietim tā nav problēma. Latvietim tā nav problēma, ir, un vienmēr, parasti vienmēr, viss ir noticies tālāk. Nākošais moments bija, nu, godīgi sakot, es nezinu, vai šodien arī būtu tāds pats turpinājums kā tajā reizē. To droši vien daudzi pat neatcerās, ja, kā mums šajos svētkos Mežu parkā bija estrādē ievietota bumba. Un nevis vienkārši kāds, ka kādam reāli ienāks prātā, piezvanīt, kad ir, lūk, bumba jau ievietot, ja, bet tur bija tiešām reāla bumba ar reālu sprādzienu. Un es nezinu, vai šodien mūsu drošības sistēmas atļaut vispār turpināt šo svētkus, ja būtu sprāgus vienā no torņiem bumbu, kas atrodas iesvēka iestrādē. Es vispār šaubos, ja, pēc kārtīgas sapieru darba. Kādas ir tās versijas par šīs versijas, bumbas atrašanos? Versijas bija tādas, ja, kad es nezinu, vai tas ir speciāli palēmējies, vai tas ir speciāli plānots, lai neciestu cilvēki, vai tā vienkārši ir laimes veiksme. Kāpēc tam pēc atceliecerniekiem iztaujājot, mēs secinājām, kāds acīm redzot bija novietojis tīkliņu ar sprakstvielām, pakarinājis uz radiatoru vienā no tiem diviem torņiem, kur uziet augšā. Jūs te var redzēt, tieksim, tie torņi, kas ir malā, kur uziet ne šeit augšā vienā apsvotā, un šajā tornī bija ievietots iekšā tas acīm redzot spridzeklis, jo iztaujājot šādu paciņu bija redzējuši cilvēki, kas gājuši augšā bija uz podestoru. Un sprādziens notika apmēram 15 minūtes pēc tam, ka kors bija uzvietojies uz estrādes mēģinājuma laikā. Un nu, tajā reizē, es zinu, kas tika saplaisāja arī sienas, un veiksmes tās bija tas, kad ir tur ārkārtīgi liela tie logi platības, kas ir visā garumā, un ka tas arī izglāba, lai nesagrūta stūras vispār kopā, jo vienkārši tie logi tika izpērt ārā. Protams, tur bija cietuši bija kādi, vairāk cilvēki bija cietuši no tā, kas tie stikli bija birtuši lejā un nonāca slimnīcā, teiksim, lai sadakterētu tur tās brūces, kas veidojās no stikliem. Un durs aizlidoja līdz puse estrādē projām no turienes. Nu jā, bet nu fas kā tāds, kad pēc tam tika izsaukt sapieru, viņi apskatījās, secināja, ka nekā vairāk nav. Un faktiski mēs pieņemam lēmumu, mēs turpinām svētkus. Kā izklausās, ka tomēr tas tāds starptautisks koris dzied mūsu pašu latviešu dziesmas? Tas noteikti atšķirās no tā, ko mēs dzirdējam vispār. Jā, protams. Atšķirās ir, nu, mums kā, man kā latviešu ausī, protams, tā izrunas, ka nedaudz neparasti. Mm-hmm. Nedaudz neparasti un nu, tā arī izklausās, ja, kad ārzemnieks ir iemācījies latviešu valodu un viņš runā. Protams, bet tas ir ļoti patīkami. Mm-hmm. Klausīties, man piemēram neuztrauc tas, ka kāds runā latviešu valodu ar akcentu vai lieto, galvenais, ka viņš viņu lieto. Nu, un tas ir, un šis ir, teiksim, varbūt tā, un šis ir vienkārši pašas beigas. Tas ir tas brīdis, tā ir tāds, tas man ir palicis varbūt pāri, kad nu, tas milzīgais darbs, kas ir padarījis, tas ir beidzies, jā, un viņš ir, koncerts ir izskanējis, un te ir šis brīdis, kad faktiski mēs visu organizātori, kas bija, teiksim, nododam tālāk stafeti,
ko mēs arī radījām to pirmo karogu Ziemeļvalsts, droši vien, ka viņš atgriezīs ar apakaļ tagad pašu. Kur viņš jāmitinās, kā jūs domājat? Viņš mitinājās, viņš tika atdots, tātad arī šajā reizē, viņš tika padots tālāk kā nākošais, tika atdots visbīs mēram, jā, kurā vietā notiks nākošie svētki, viņš tika pasniegts, viņš tika ar cieņu saņemts, un viņš pēc tam glabājās, pārņemot stafeti, viņš glabājās nākošajā dziesvēku organizatoru mītnē līdz brīdim, kamēr veidojās svētki. Tā kā patiesībā Rīgai, ja viss ir pareizi, tad Latvijā šim karogam jau vajadzētu būt jau divas gadus jau vajadzētu būt Rīgā jau. Skaidrs. Nu, kādus cilvēkus mēs redzam šajā bildē? Šeit mēs redzam. Nu, mēs šeit redzam Imantu Kokaru un Olavs Turgards no Zviedrijas. Viņš, starp citu, arī būs šogad viesos, es zinu. Viņš ir pensionējies pašlaik. Arī viens no organizatoriem. Imants Kokars un Olavs, abi divi tie, kas viņi vienojās. Tātad Imants vienojās uzņemties to vadību un inicijēt šeit Latvijas pusē. Un Olavs uzņēmās koordinēt un uzpurināt Skandināvu visu pārstāvis. Un tas ir toreizējais Emil Mangaļa tāds mākslinieks direktors Jānis Kurpnieks. Es pats savā godībā. Es pats. Var atpazīt sevi? Nu, sūkārši es atceros, kāds tas bija, ka es vēl biju jauns vēl. Lai vai kā tur nebūtu, šie svētki, tieši tā arī saucās svētki dalībniekiem, diriģentiem. Ko jūs varētu novēlēt visiem šo svētku dalībniekiem, aculieciniekiem, klausītājiem? Es gribu novēlēt, izbaudīt šo svētku sajūtu, izbaudīt šo, gribas teikt, joprojām vienreizējo iespēju, lielisko iespēju dziedāt uz šo lielo mūsu meža parku, lielo estrādi. Sajust to kopības sajūtu, kas veidojās dziedot kopā, un to labo kopības sajūtu, tieši, ka tas nav tā, ka nu, kāda tur māsla, ka viss dzied vienu dziesmu, jā, bet saprast to, kāds patiesībā varbūt baudījums no tā, ka tu šo vienu dziesmu vari nodziedāt kā tikpat kompakti un nezaudēju šo vēstījumu arī lielā korī, nevis tikai, kad ir viens. Tā ir tāda, par teikt, tautas saplūšana. Tautu šajā gadījumā? Šī gadījumā pat tautu saplūšana, jā, jo lai šāds izpildījums izveidotos, lai viņš radītu to svētku sajūtu, te ir arī jāsaprot, ka mēs, protams, katrs esam individualitāte, bet te ir iespēja, un te ir tas interesantais, ka tu vari izšķīst un būt kā viens vesels.